Nu, rīt stāv vēdina dibeni, pēkšņi vēzis iekņē, bet es saku, ej! Atnāk plikpārs, saka, sorry, tas mans, es saku, kur dabūju, viņš saka, viņi iedeva. Pieeju, saku, cik maksā, viņi saka, ū, tev jau viens bez maksas pienāks, lūdzu, paldies. Maisiņš vajag? Jā. Paņem aizē mājās vēzis, saka, tev ir atlikuši 24 stundas, ko dzīvot. Es saku, o, ja jau tik maz, tad jānodzīvos pilnu klapi, tā lai nav ko nožēlot. 10 stundas atdevu darba devējam, 3 domāju par pagātni, 2 uztraucos par nākotni un beigās paņēmu pudelu un parubījos uz 9 stundām. Labi pavadīti pēdējie dzīves mirkļi.